Pulkstenis rāda bez 15:10 un policija izbrauc reidā ar netrafarēto auto. Ceļš ved pa Brīvības ielu Juglas virzienā un likumsargi aplūko blakus braucošos šoferus, vai netiek izmantoti telefoni un tiek lietotas drošības jostas. Drīz tiek pamanīts šoferis, kurš neievēro noteikumus. Kāpēc nepiesprādzējāmies, Ivars? Tikko iekāpēju. Viņš jau kādu laiku brauc. Tas jau nav tikko. Uzreiz, kā jāiekāp tā kliks un... Šoferis esot aizmirsis par drošības jostu. Viņš pārkāpumu atzīst un saņem minimālo sodu – 30 eiro. Policisti uzsver, cilvēki kļuvuši apzinīgāki un jostas pārsvarā tiek lietotas. Policija reidu turpina pa Vidzemes šoseju un nākamo pārkāpēju sastop pēc 25 minūtēm. Ceļzīmītes skatāmies? Jā, parasti skatāmies. Redzējām. Ko lūdzu? Redzējām. Ko jūs redzējāt? Ceļzīme 90, jā. Braucāt jūs ātrāk, krietām. Kāpēc tā, kur skrienam? Lauka neko nepazudīs. Vadītāji saņēma 80 eiro sodu. Likumsargi šorīt vērtē kā mierīgu. Parasti no rītiem ir pilns ar avārijām, bet ne šoreiz. To gan var skaidrot arī ar Rodpol akciju, jo braucēji šonedēļ kļuvuši uzmanīgi. Noteikumu pārkāpēju šodien ir maz, bet tādas dienas gadās, saka policisti. Atpakaļ ceļā uz Rīgu, uz Vidzemes šosejas, kur atļauties ātrums ir 110, no aizmuguras tuvojās auto ar 143 km stundā lielu ātrumu. Sarakstīšu un tad pienāk šodien piems, ja? Šis šoferis saņēma 40 eiro sodu. Policijas reids tālāk veda pa Tallinas šoseju. Tur divus pārkāpumus veica kāds poļu tālbraucējs. Uzsāka apdzīšanu pie nepārtrauktās līnijas un traucēja pretimbraucošajiem. Divar pusstundu ilgajā reidā likumsargi fiksēja 4 pārkāpumus, bet nekas pārsteidzošs tas nav. Viens no viņiem uzsver – sodi ir lielāki, bet nekas nemainās. Varētu likt kosmiskus sodus, bet noteikumus pārkāptu tāpat. Artūrs Olševskis, kas par Smarkus, Latvijas televīzija.